Zenta ērglē noslēpumainais atradums. Trešā nodaļa – Elliņmāte nepateica visu. Una un Otis klusēdami soļoja pa Pliederu ielu. Unas mati sālē izskatās kā liesma. Otis ar izbrīnu nodomāja. Un vasaras raibumiņi izkaisīti pa visu seju, kāpaļas brūnganas ripiņas. Ja vēl pirms mēneša viņam kāds jautātu, kādā krāsā ir Unas acis, viņš neziņā paraustītu plecus, bet tagad viņš zināja skaidri, tās ir ūdeņu krāsā, ka tajos atspīd zilas vasaras debesis. Atis neskaidri juta, ka pēdējā laikā ar viņu kaut kas notiek. Viņam gribējās paveikt varoņdarbu, lai Unai izbrīnā ieplestos acis, lai viņa teiktu – to gan es no tevis negaidīju. Brīdi abi soļoja klusēdami. Vai tu sētnieci labi pazīsti? Atis iejautājās. Galvenokārt no vectēva stāstiem. Viņas pārziņā bija vairāki Pliederu ielas nami, arī tas, kur pašreiz mīt mans vectēvs. Uz Rīgu Elliņu ģimene pārcēlās 1940. Gadā, kad ģimenes galva komunists tika nozīmēts vadošā darbā, kādā šajienes rūpnīcā. Vīrs aizgājis karā un pazudis bez vēsts. Sieva palikusi viena ar trim maziem bērniem. Lai nopelnītu iztiku, viņa sākusi strādāt par sētnieci, mazgājusi veļu un piekopusi dzīvokļus. Tagad Elliņmātes, tā viņu dēvē visā apkārtnē. Bērni sen pieauguši, izskolojušies un izklīduši kur kurais. Vectēvs saka, ka viņai sen laiks doties pelnīt atpūtā, bet viņa, tāpat kā agrāk, ik rītus ceļoties piecos, kārtīgi apkopjot savu ielas daļu, ziemā nobārstot ar smiltīm, vasarā aplaistot, lai neput, tad ķeroties pie kāpņu telpām un koridoriem. Elliņmāte personiski pazīstot visus savus sirniekus, sievas viņai uzticot rūpes par bērniem, kas palaidušies slinkumā, un palaidnībās. Sētniece tad piemērotā brīdī vainīgos nostrostējot. Vīri, jautrā prātā mājās nākdami un Elliņmāti pamanīdami, izslejoties taisnāk, visi labi pazīstot sētnieces aso mēli. Kapteinis Leiņš ar Elliņmāti ir lielos draugos, vecās sieva dievina riču raču spēli. Vectēvs reižu reizēm viņu uzaicina saspēlēt. Tev vajadzētu dzirdēt, cik priecīgi viņa smejas, kad kapteinis kļūdās un neizsit kādu viņas kauliņu. Tād no gan viņš šķiet dusmīgs un istabās gan jūrnieku, palundra. Mans vecais džentelmenis savu lomu vienmēr notēlo nevainojami. Tas bija viss, ko Una zināja par sētnieci. Arī pašreiz abi senie draugi bija aizrāvušies ar riču raču. Blakus uz galdiņa stāvēja tūruziņa ar skābajām konfektēm. Tās pienācās uzvarētājam. Zvans pie durvīm pārtrauca spēli. Mēs no jauno milicijas draugu vienības. Kapteinis Leja izdzirda savas mazmeitas balsi. Istabā ienāca divi milicijas formas kreklos tērpušies pusaudži. Nosveicināja, kā pienākas, roku pie laiviņas pielikdami. Pamanījusi vectēvu, Una mazliet samulsa. Mūsu saruna jābūt stingri slepenai, viņa teica. Nekas, nekas, jautājiet vien. Elliņmāte atbildēja, žēli paskatījusies uz pārtraukto riču raču partiju. Man no Kristapa, tas ir biedra Lejas, nekas nav slēpjams. Atis izvilka bloknotu un sagatavojās uz rakstīšanu. Tā parādīdams, ka sarunai ir oficiāls raksturs. Piesēdiet, kapteinis Leja aicināja. Izlikdamies, mazmeitu nepazīstam. Lūdzu, te būs konfektes, uzcienājieties. Abi pieklājīgi atteicās. Mums ienākušas ziņas, ka Pliederu ielā 17. Namā, kas tagad paredzēts nojaukšanai, vācu okupācijas laikā dzīvojas kāds kara noziedznieks. Una ierunājās. Vai nu tieši kara noziedznieks, to nemāku teikt, bet dzīvoja, Elliņmāte apstiprināja. Vai jums zināms, kā viņu sauca? Zināms, par Hansu Hammeltu ar diviem M.
Mūsu latviešu mēlē tas nozīmētu Ansi Sauns, sētnieci iesmējās. Pastāstiet, lūdzu, par viņu sīkāk, un ataujāja. Ļaudis teica, ka viņa tēvam tepat netālu piederējusi gaļas bodīte. Blakus Goldbauma māģelei, sarunā iejaucās kapteinis Leja. Mana sieva tur parasti iepirkās. 1939. Gada beigās visa Hammeltu familija kopā ar citiem īsteniem un kārklu vāciešiem aizbrauc uz Vaterlandi. Kā tajā dziesmiņā teikts? Iekš din stāv štein, un rīt mēs jau brauc. Mēs nevar šeit bleiben, kad Führer mūs sauc. Pierakstēti, jānoskaidro, kas tā par dziesmu. Tolaik to dziedāja visā Rīgā. Taga kā tur bija? No pārliecīga ēšana mēs palikuši trak, priekš olām un sviest, mūsu māgi ir par švak. Vairāk neatceros, sītiet vai nost, bet bija gara perša. Sakiet, lūdzu, kā Hans atkal uzradās Rīgā? Runā, ka nomest no gaisa, ar tiem parašu izpletņiem, Atis palīdzēja atcerēties. Nu jā, ostas malā vēl šaudījās, kad šis atskrēja ar automātu rokās. Viņa vecāku māju trāpījis šāviņš, tā bija nodegusi. Šis tad izdzinis no mājas veco ebreju pāri un iekortelējies tajā uz dzīvi. Netīrs cilvēks bija. Uzzinājis, ka mans vīrs aizgājis līdzi sarkanajai armijai, saukāja mani par komunistieni, piespieda par brīvu mazgāt viņa veļu un apkopt dzīvokli, citādi nodošot gestapo. Ko es varēju darīt, ja trīs mazi bērni mājās, Elliņmāte taisnojās? Vai jums zināms, ar ko nodarbojās Hans Hammels? To īsti neviens nezināja, bet ļaudis teicās redzējuši toreizējā Maskavas forstatē apsargājām tur sadzītos ebrejus. Reiz kādu meiteni, Tēliņmāte sastostījās un apklusa. Una, ko tas viss nozīmē? Kapteinis Leja stingri noprasīja. Tu man netēlio diezin kādu izmeklētāju un neapgrūtni pieaugušos ar sen aizmirstām lietām. Tēliņmāte labā, Una pieglautās sētniecei. Mēs pašreiz nedrīkstam atklāt, tas ir dienesta noslēpums, bet mums jaunie milicijas draugi uzdeva uzzināt visu par Hansu Hammelu, un tikai jūs mums varat palīdzēt. Kur tas laiks? Daudz, ko esmu aizmirsusi, sētniece atrunājās. Vai tā ir taisnība, ka Hans Hammels aplaupīja iedzīvotājus, īpaši ebrejus, no geto? Redzējusi neesmu, bet laikam jau taisnība būs. Visas telpas viņam bija pilnas ar lepniem kažokiem, zvērādām, porcelāna un kristāla traukiem. Pēdējā kara gadā viņš palaidās dzeršanā, gandrīz katru nakti žūpoja kopā ar draugiem. No rītiem man visu to šmuci nācās uzkopt. Reizēm nelabi kļuva, bet pamēģini neklausīt, tad pats kā zvērs draudēja ar revolveri. Kas ar šo hitlerieti notika? Pati savām acīm redzēju viņu beigtu guļam tepat netālu sētmalē, galva vienā sasinīs. Un kad tas notika? 6. Oktobrī, to es atceros kā šodien. Tieši tajā dienā mana Jannai palika 7 gadi. Pāris dienu vēlāk piebrauca viņa draugi. Visi ar dzelžiem uz krūtīm paņēma no manis atslēgas, piekrāva pilnu mašīnu ar salaupītām mantām un aizbrauca. Vairāk es viņus netiku redzējusi. Paldies, Una teica atvadoties, veiksmīgu riču raču spēli. Pie dzīvokļa ar durvī Matis apstādināja Unu. Vai tu ievēroji? Sētniece teica, reiz viņš kādu meiteni un pēkšņi aprāvās. Pareizi gan, iesim atpakaļ un pajautāsim. Sešnieks. Cauri aizvērtajām durvīm viņa dzirdēja sētnieces gavilējošo balsi. Nesaprotu, kādēļ visi pēkšņi pēc vairāk nekā 30 gadiem sākuši interesēties par to nelieti Hansu, lai viņš kapā mieru neatrastu. Vakar vecais Goldbaums, šodien tava mazmeita. Una uz pirkstkaliem devās atpakaļ uz izeju. Par to meiteni droši vien nekas svarīgs nav bijis, citādi Elliņmāte būtu pateikusi. Bet kādēļ Goldbaums interesējās par Hansu? Un skaļi prātoja, soļodama kopā rati uz ģēmdē štābu. Pašu galveno tomēr esam noskaidrojuši.
Dārglietas vecajā gultā acimredzot paslēpis hitlerietis Hans Hammels. Sabiedrisko kārtības sargu istabā sēdēja tikai dežurants. Jauno milicijas draugu štābs bija tukšs. No pagrabāts skanēja šāvienu troksnis. Atis ielika mutē divus pirkstus un spalgi iesvilpās. Pēc brīža parādījās Ivars. No 10 šāvieniem 3 centrā, 2 devītniekā, 4 astotniekā un tikai 1 septītniekā. Viņš palielījās. Nav slikti, ja tā turpināsi tev visas cerības kļūt par republikas jaunatnes čempionu. Ivars aizdomīgi nopētīja Unu. Nekad nevarēja tikt skaidrībā, kad viņa runā nopietni, kad zopojas. Lieta svarīga, runa iet par milzu summu. Ja viens vienīgs briljants maksā 10 000, tādēļ visu, ko mēs darīsim, atzīmēsim šajā kladē. Una izvilka no galda atvilknes pabiezu kladi melnos audekla vākos. Kā mēs šo operāciju nosauksim? Varbūt noslēpumainais atradums. Magdalēna, kas arī bija ienākusi štābā, ieminējās. Lajiet, tātad, kas mums ir zināms? Svētdien 14. augustā kāds tips Paulīnes Purviņas vecajā gultā atrod dārgakmeņus un rotas lietas. To skaitu un vērtību nezinām. Tajā pašā vakarā gulta pazūd. Acimredzot to pievācis tas pats tips. Viens briljants 10 000 rubļu vērtībā glabājas pie Ivara Kalniņa. Viņa māsa to nejauši atrada ietītu lupatiņā. Pirmdien 15. augustā no Purviņas uzzinām, ka vecajā mājā kara laikā dzīvojis hitlerietis, Hans, un gulta piederējusi viņam. Jemdē patruļas otrdien un trešdien apsteigās tuvāko apkārtni un sanitārās apskates laikā meklēs arī dzelzs gultu un puisi ar bilžaino kreklu. Stāvoklis otrdien 16. augustā ir sekojošs, un jaunā lapas pusē ierakstīja lielu skaitli – 16. Vidū viņa iezīmēja dzelzs gultu, no tās novilka līniju un pierakstīja Luis 14. Tad novilka otru līniju, kuras galā pierakstīja Goldbauma vārdu. Pamas, Atis konstatēja, varbūt, ka bēniņu apskate kaut ko dos. Es aizmirsu pateikt, māšale stāstīja, ka Purviņas pagalmā šorīt ienācis vecais Goldbaums ar savu Anniju. Annija stante cienājusi bērnus ar konfektēm un no lupatiņām šuvusi meiteņu lellēm kleitas. Viņas vīrs pa to laiku kaut ko darīs Purviņas istabā. Pēc krietna brīža viņš iznācis ārā ar papīru žūksni padusē un abi aizgājuši. Ivars pavēstīja. Purviņa apgalvoja, ka viņa bēniņos nobāzusi kaut kādus papīrus. Una gandrīz vai raudāja. Goldbaums tagad tos nocēlis mums no degungala, un tur varbūt bija dārglietu noslēpuma atrisinājums. Tā ir vienīgi mana un tikai mana vaina. Neuztraucies, varbūt, ka Goldbaums uz bēniņiem nemaz nekāpa. Atis mierinā izmisušo Unu. Man vajadzēja no rīta tur uzkāpt, un viņā pat neklausījās, bet es gribēju vēlāk kopā ar jums. Izmeklētājs no manis nekad neiznāks. Nečīksti skrējam uz Pliederu ielu, Atis pavēlēja. Pagalms bija tukšs. Purviņas kādreizējā goda istabā valdīja briesmīga nekārtība. Sloksnēm norautas tapetes gulēja uz grīdas. Vienai sienai bija noplēstas pat zem tapetēm, salīmētās kara laikā avīzes un žurnāli. Kas to izdarīs? Goldbaums? Bet kādēļ? Una nekā nesaprata. Es viņam iestāstīju, ka to briljantu atradu šeit, Purviņas istabas kaktā. Ivars atzinās. Viņš man izprašņāja, un man nekas iedzīgāks neiešāvās prātā. Zeni, tagad viņš domā, ka te ir kāda slepena dārglietu glabātava. Una iesmējās. Lai domā vien, bet kam pieder vecie papīri? Rāpjamies uz bēniņiem. Varbūt, ka vēl viss nav zaudēts. Uz bēniņiem varēja nokļūt pa koridora griestos ierīkoto lūku. Turpat pie sienas stāvēja nelielas pieslienamas redeļu kāpnes. Laid mani, Atis pabīdīja Unu sānis, tev būs grūti pacelt lūku. Uzkāpis pirmais viņš pasniedza roku Unai un palīdzēja tai uzrāpties augšā. Uz brīdi visiem šķita, ka viņi nokļuvuši citā pasaulē. Salausts spīdš šūpuļkrēsls, veca etažere ar grāmatām, kumode, uz tās apdauzīta porcelāna skulptūra, ganiņš ar stabuli rokās un diviem jēriņiem pie kājām.
uz pāris iedzītajām naglām sakārtas veces drēbes caur vējā šūpojās, un aivienu mirkli tās atgādināja pakārtus cilvēkus. Viņa neviļu saķērāta roku, bet tad nosarkusi to tūlīt palaida vaļā. Krietnu brīdi visi trīs stāvēja nekustēdamies un klusēdami. Arī abi zēni jutās neveikli, itin kā viņi bez atļaujas būtu ienākuši svešā dzīvoklī. Un apirmā pamanīja pēdas uz putekļainās grīdas. Re, te kāds staigājis! Atisnotu pās uz ceļiem. Pavisam nesen, uz tām vēl nav pat putekļu kārtas. Vīrieša pēdas, 42. Lielumā, Ivars salīdzinājis ar savu kāju konstatēja. Goldbaums? Vai varbūt Luis 14. Una minēja, drīzāk gan juvelieris. Varbūt Luis viņam pārdevis dārglietas, visas vai kādu daļu, un vecajam sagribējies vēl. Elpu aizturējuši, cenzdamies neko nesajaukt, visi trīs pārstaigāja bēniņus. Uz etežeres stāvēja nodzeltējuši žurnālu kaudzes, atpūta. Tās klāja biezu putekļu kārta. Vecas lādes vāks bija pavērts, te kāds acīmredzot vandījies. Kožu sāēstajās lupatās peles bija ierīkojušas sev midzeni. Una nepatikā novērsās. Uz kumodes virsas redzēja pirkstu nospiedumus. Atvilknes stāvēja puspievērtas. No vienas acis izvilka vecu albumu ar fotogrāfijām. Paņemsim līdzi, parādīsim vectēvam. Varbūt, ka viņš kādu pazīst, Una nosprieda. Vienā kaktā gulēja kaudze žurnālu vācu valodā. Atis tos pāršķirstīja. Kara skati, nodedzinātas krievu sāģas ar smaidošiem fašistiem priekšplānā. Katrā otrā lapas pusē Hitlera portrets ar sveicieniem. Heil, pacelt roku. Matu šķips nav spieres, ūsu kušķītis zem deguna, izvalbītas acis, ārprātīgās skatiens. Visi trīs rūpīgi pārskatīja žurnālu un grāmatu grēdas, bet nekādus dokumentus tā arī neatrada. Ejam pie vecā kapteiņa, un apasitusi padusi albumu, devās uz izeju. Kas nokavēts, nokavēts. Magdalēna tobrīd gatavoja pusdienas, kārdinoša ceptas gaļas smarža piepildīja visu dzīvokli. Čīko gribēst, Čīko gribēst, papagailis savā būrī klaigāja. Tūri muti, leja viņu apsauca, kā parasts kapteinis bija iegrimis lasīšanā un tādās reizēs nemīlēja, ka viņu traucē. Vectētiņ, kad tu sāki dzīvot šajā mājā? Kas tad nu? Vai atkal kāda pratināšana? Vecais vīrs pašķielēja uz mazmeitu un viņas pavadoņiem. Es taču tev teicu, kādēļ mēs vācam ziņas par kara laika bojā gājušajiem varoņiem, un mazliet nepacietīgi paskaidroja, un paskatījusies uz saviem draugiem, spēja nosarka. Kapteinis negribīgi nolika grāmatu, piecēlās no guļvietas un piegāja pie galda, uz kura Una bija nolikusi vecu albumu. Pamatīgs darbs, viņš vispirms apskatīja ādas iesējumu ar sprādzi un atslēgu. Tagad tādus vairs netaisa. Pirmie uzņēmumi izdarīti šī gadu simteņa sākumā, uz bieza papīra, nodzeltējuši no vecuma, viņam nekā neizteica. Vīrietis šaurās biksēs ar saskrulētām ūsiņām, sieviete garos svārkos un kruzuļainā blūzē, ar augsti sasukātu frizūru. Atspiedusi roku pret etažeri, aizmugurā idiliska ainava ar viduslaiku pīli, dīķi un gulubiem. Mazi bērni, zēns un meitene. Kaut kur ap albuma vidu kapteinis leja ieskatījās uzmanīgāk. Tie ir mūsu kādreizējie kaimiņi, Veisi, Īzaks un Minna. Minna tavai vecmāmiņai bija draudzene. Abas, viena bez otras dienu nespēja dzīvot. Vecmāmiņa vēlāk man stāstīja, ka viņa visas acis izraudājusi, kad uzzinājusi par viņu likteni. Tas pats Hans, par kur jūs tā interesējaties, viņu izdzinis no mājām un ieslodzījis geto. Tava vecmāmiņa, Una, patiešām bija drosmīga sieviete. Lai apmeklētu savu draudzeni, viņa vairākas reizes zagusies uz tagadējo Maskavas rajonu, kur hitlerieši bija sādzinuši visus ebrejus. Beidzot, Hans viņai piedraudējis, ka painteresēšoties, kur palicis viņas vīrs. Tas ir es, bet es, kā jūs to jau zināt, komandēju padomju torpēdkuģi. Tādas tās lietas. Visu 16. augusta pēcpusdienu
Trijotne noklaiņoja pa savu mikrorajonu, ieskatīdamās ikvienā komunālo māju pagalmā. Visi kā viens apgalvoja, ka tāds bilžains puisis viņu mājās nedzīvojot. Gribot, negribot nācās pagaidīt līdz rītdienai. Varbūt, ka viņu biedriem būs labāk veicies. Ja nē, būs jāapstaigā saurup mājas. Dūša visiem trijiem bija noslīdējusi, krietni vien zem nulles. Divu dienu laikā viņi nebija tikuši bagātībām ne par sprīdi tuvāk.